Darbie skatītāji, reizēm māksliniekam vajag arī tādu kā māksliniecisko brīvbrīdi, tādu kā atjaunošanos laiku, aizdomāšanās laiku, kur smelties māksliniecisko inspirāciju. Un savā ziņā jau šie video sižeti, daži viņus varētu pat saukt par tādām īsajām filmiņām, arī ir sava veida mākslas darbi. Jo, nu, tur vienmēr ir kaut kāds māksliniecisks akcents, kā es to sižetu apstrādāšu, kā es viņu pasniegšu. Protams, ļoti bieži tur arī ir politiska ideja iekšā. Bet, nu, ir arī kaut kāds mākslinieciskais akcents. Un tik tiešām bija ideja, ka, nu, katru dienu vajadzētu, bet kaut kā sirsniņa, kaut kā dvēsele, viņa, nu, prasīja tādu brīvbrīdi. Viņa teica, zini, vajag bišķiņ brīvbrīdi, tādu mākslinieciskās inspirācijas brīvbrīdi. Vajag mazlietiņ atpūsties, vajag mazlietiņ pamierīgo. Un, nu jā, tāpēc nesanāca gluži tā plāna īstenošana. Bet no otras puses negribu arī kļūt kaut kāda slaucama govs vai kaut kāds pumpis, kas vienkārši pumpē ārā saturu pumpēšanas pēc. Protams, ļoti skaisti un labi man tas liktos, ka katru dienu tiek publicēts skaists, interesants sižets. Bet, nu vienkārši, nav vajag arī būt kā satura radītājam, kā progresīvo pirātu jumniecības kapteiņam, tādā kā balansā ar sevi. Un, nu, reizēm ir posmi, kad vajag mazlietiņ reflektēt, ka vajag mazlietiņ aizdomāties, un kad tik tiešām vajag arī ļoti intensīvi patērēt citu mākslinieku saturu, smelties citu domātāju, filozofu, politiķu darbībā inspirāciju, aizdomāties par citu cilvēku domām. Šai periodā varbūt paša personīgais mākslinieciskais darbs paliek nedaudz novārtā. Es jūs lūdzu vienkārši par saprātni. Es jums vienkārši gribēju par godīgo pastāstīt, kā tas ir. Paldies par jūsu uzmanību.